Hello, my name is Joanna. Very happy to be here. Man sauc Joanna, un es ļoti priecājos būt šeit. To be able to share the experience that I had and show you practical perspective on what can we do to prevent people going abroad unsafely. Un to pastāstīt, padalīties ar savu pieredzi, un ko mēs varam darīt, lai novērstu, ka cilvēki dodās darba meklējumos uz ārzemēm tādā nedrošā veidā. I'm not used to being translated, so I will get... Es centīšos pierast, ka mani tulko. And I understand that it's 3:30 or almost 4 and you already don't have that much energy as you had in the morning. Es arī saprotu, ka pulkstenis jau tūlīt būs 4, un jums vairs nav tik daudz enerģijas kā no rīta. So I worked through my presentation and added a few movies, like clips, interesting ones, so you can also see something additional. Tādēļ es arī ieliku savā prezentācijā dažus interesantus video rullīšus, lai būtu interesantāk. But before I will talk about the model, I would like to ask you, how many of you know someone who works abroad at the moment? Bet pirms es turpinu, vēlos pajautāt, cik daudz no jums zina kādu, kas strādā ārpus valsts, ārpus ārzemēs? Yeah. Similar in Poland, like most of people know someone who works abroad. Līdzīgi arī Polijā, kur katrs gandrīz zina, pazīst kādu, kurš strādā ārzemēs. Devies uz ārzemēm strādāt, pareizi sakot. Right. How many of you know a family that have, for example, children here and one of the parents are working abroad? Cik daudz no jums pazīst ģimeni, kurā bērni ir palikuši šeit un vismaz viens no vecākiem strādā ārzemēs? Yeah, it's very, very common. In Poland we have also villages like that seem abandoned because grandparents are looking after children and it has lots of consequences. Arī Polijā īpaši ciemos ir diezgan izplatīti tas, ka bērni paliek pie vecvecākiem un tam ir daudz sekas. And how many of you know some successful stories? So someone went abroad and then got rich and built a house in Latvia. Cik daudz no jums zina veiksmes stāsts, kas ir devušies uz ārzemēm un ir palikuši bagāti un uzbūvējuši Latvijā māju un tā? Yeah. So, I will thank you very much for that. I see lots of similarities between Poland and Latvia, and I will tell you a number of examples of what happened and what happened to people like who built a house and how they made the money and how we found out how they made that money. Paldies par atbildēm. Kā jau teicu, ir diezgan daudz līdzības starp Poliju un Latviju. Un es jums arī pastāstīšu kādu stāstu no tiem cilvēkiem, kur ir nopelnījuši un varējuši uzbūvēt savu māju par to, kā viņi nopelnīja to naudu. But I realized that I forgot to introduce myself. So Bet es atceros, ka es neiepazīstināju īsti ar sevi. I would like to tell you so many things. So first, I'm Joanna. I'm a psychologist by background. Tā mana pamatnodarba vai izglītība ir psiholoģija. Then I did my research for my doctorate in Australia about freedom at work, actually. Doktora grādā mēs veicu pētījumus Austrālijā par brīvību darba vietā. And then I came back to Poland and worked for the Salvation Army for the pilot project. So I work only for, precisely for labor exploitation. So how to prevent people from being enslaved. Atgriežoties Polijā, es sāku strādāt kādā pilotu projektā, kas bija Pestīšanas armijai par to, kā cilvēkiem strādā, izvairoties no tā, ka viņus paverdzina. And now I don't work anymore with the Salvation Army, but I train people in human rights and I work with leaders to start different human rights initiatives locally. Un uz doto brīdi es nestrādāju vairs ar Pestīšanas armiju, bet es turpinu apmācīt cilvēkus un turpinu apmācīt vadītājus, kā izveidot tādas grupiņas, lai to teach leaders. To teach leaders how to start human rights initiatives locally. Kā veidot mazas cilvēktiesību iniciatīvas vietējā mērogā.
First, as I promised, I will show you a little movie from the project. I hope this is in Polish, but there are a few words only, and I hope it relates to the problem with human trafficking that you can relate to. Kā jau solīju, būs kāds video rullīts, un tas būs poļu valodā, bet tur ļoti maz runā, un es ceru, ka jūs varēsiet atsaukties uz to. Szukasz pracy za granicą, nie znasz języka, nie masz kwalifikacji, jesteś towarem idealnym. Powiedzieli tylko, wystarczy tu podpisać i wszystko załatwione. A nie mówiłem, że wszystko załatwię? Nawet języka nie musicie znać. Wszystko dogadałem z szefem. Nie powiedzieli, że ta praca to charówka 16 godzin na dobę, bez przerw, bez jedzenia i picia, że będziesz spał w piwnicy. Zabierają twoje dokumenty. Dzień dobry, Straż Graniczna. Sierżant Adam Sołdacki. Proszę dokumenty do kontroli. Dzień dobry. Proszę. Co roku tysiące osób pada ofiarą nieuczciwych pośredników i staje się współczesnymi niewolnikami. Zanim się zdecydujesz, sprawdź, czy twoja oferta pracy jest bezpieczna. Wejdź na armiazbawienia.pl, punkt weryfikacji ofert pracy. Thank you. So at the end, we say not every offer is safe. If you want to be safe, please come to the Salvation Army Job Verification Service. Beigās tur bija teksts, ka ne visi darba piedāvājumi ir droši. Ja tu vēlies, lai tavs zinātu, ka tavs darba piedāvājums ir drošs, uzvani uz Pestīšanas armijas tādu numuru, kur var noskaidrot to, vai tas ir droši vai ne. So the project in Poland started because the number of modern slaves in the UK, Polish nationals, was so high and it was rising. Polijā šis projekts sākās tādēļ, ka tas cilvēki, kas nokļūst cilvēktirdzniecībā, tas cilvēku skaits bija ļoti liels un arvien auga. And so there was a meeting between British Embassy, Polish government, Salvation Army and police representatives. Un tad notikās tikšanās sapulces starp Britu vēstniecību, pašvaldību, Polijas pašvaldību un policiju un Pestīšanas armiju. At one of the conferences, like this, like there was a conference about different problems, and then they tackle also a problem with Polish nationals being trafficked. Un arī tādā pašā konferencē kā šī tikās viņu pārnāja šos jautājumus ar Polijas varas pārstāvjiem. And then they decided to do a prevention, so no one assumed that we will stop the migration. Un tad izdomāja, ka nolēma, ka vajadzētu sākt prevencijas darbus, un neviens nepieņēma, ka mēs apturēsim šo visu. Because of the push factors, because people, if they want to go, they will go anyway. Jo šie dzenošie faktori ir tik daudz, jo cilvēki, ja viņi grib doties, viņi tāpat dosies. So we wanted to come up with an idea how to lower the risk of slavery, right? Mēs vēlējāmies saprast un izdomāt, kā varētu pazemināt tavu paverdzināšanas riskus. And this
And during the process, I developed a model of verification that is reliable, and I will talk about this today in a few minutes. Un šī procesa laikā mēs izveidojam tādu modeli, ja verifikācijas modeli, kurš būtu tāds drošs. Par to mēs arī drīz parunāsim. But generally, the project itself had 3 pillars. Pašam projektam bija 3 pilāri. One was these partnerships and networking, something that you just mentioned. I was very happy to hear that. Viens ir sadarbības modelis, ko tikko mēs klausījāmies, un es to priecājos to dzirdēt. Because the trust between institutions in Poland is so low. Jo uzticības līmenis Polijas institūcijās ir ārkārtīgi zems. That to start people talking to each other, Ka, lai cilvēki sāktu sarunāties savā starpā, should be regarded as success. Regarded as a success. Lai cilvēki sāktu sarunāties savā starpā, tas jau būtu sasniegums, ka vispār runāt. So, of course, in a long term, we can think about sharing data. Ilgtermiņā mēs varam domāt par to, kā dalīties ar datiem, But informāciju. But for the first step is good if we start talking with each other and see that we have a common problem. Bet pirmais solis ir, ka mēs vispār sākam sarunāties savā starpā un ka mēs redzam, ka mums ir kopīga problēma. So in terms of that, at the beginning of the project, Tad līdz ar to projekta sākumā I started work with the British Embassy because they have a stake in the problem of nationals being enslaved there. es sāku strādāt un runāt ar Britu vēstniecību, jo viņiem tas ir nacionālā līmenī. And then we also work with representative anti-human trafficking, like a head of anti-human trafficking department in police. Tad mēs arī runājām ar policijas, ar cilvēktirdzniecības novēršanas, jeb apkarošanas nodaļu policijā ar pašu vadītāju. And the same head of department of anti-human trafficking in border guards. Tāpat arī ar cilvēktirdzniecības apkarošanas vadītāju robežu kontrolē. And one of the main contractor in Poland. Un viena no galvenajiem, jeb lielajiem uzņēmējiem, that helped victims of human trafficking. kas palīdz cilvēkiem, kas nonākuši cilvēktirdzniecībā. And all together we started regular meetings and talking how we can tackle at least individual cases. Un visi kopā mēs sākam sarunāties un domāt un runāt par to, kā mēs varam vērsties katrā gadījumā atsevišķi. And I don't know how it would be in Latvia, but in Poland the first year, like they didn't want me as a representative of Salvation Army invite in any conference, in any meetings on the topic. They were very, very protective. Un es nezinu, kā tas būtu Latvijā, bet pirmajā gadā mani kā Pestīšanas armijas pārstāv neaicināja ne uz vienotām konferencēm. Viņi bija ļoti atturīgi un centās tagad sargāt sevi. And then it's all about very small steps and building trust where you can and showing that you are that you don't want to take any part of their cake. Un tas ir tātad jautājums par mazu solīšu spēršanu, jo tu gribi parādīt, ka tu negribi nekādu to viņu kūkas gabalu. So it's important that you have your own funding and you want to fill the gap. So Un svarīgi parādīt to, ka mēs gribam aizpildīt tukšumu. Mēs nākam ar savu finansējumu, ar to, kas mums ir. So my argument was to say that I am doing labor exploitation and prevention. Un tad mans arguments bija, ka es nodarbojos ar to, ka, lai novērstu piespiedu darbu un prevencijas darbus, jeb ziņošanu veikt. Which hasn't been covered by other organizations, so that we are not in a competition. Jo piespiedu verdzība, darba verdzība un prevencija nebija citas jomas, citi to nenodarbojas, līdz ar to tas bija vakants vietas. So it's important when you are establishing a project to think that you don't do the same as someone already is doing, that you have your own little gap. Tāpēc ir svarīgi, ka uzsākot kādu projektu, nedara to, ko kāds cits jau dara, bet tu centies ar savu projektu aizpildīt kā tukšumu. And so we had two ideas. First was this job verification service and employment support.
Un mums bija divas idejas. Pirmais bija šis droša darba verifikācijas pakalpojums, and the second was... To walk you through. So there is a person, yes, Ir kāds cilvēks, who wants to go, who wants to take a job abroad. kurš grib doties uz ārzemēm, piemēram. He can call us or he can come to us. Viņš var mums piezvanīt vai ierasties pie mums klātienē. And we are going to check, verify the job offer for the person. Un mēs pārbaudīsim tā cilvēku vietā Because šo darbu piedāvājumu. it turns out that it's a complicated matter legally and formally, and in different countries there is a different labor law, for example. Jo izrādās, lai noskaidrotu, vai tas darba piedāvājums ir labs un drošs, tas ir diezgan sarežģīts process. Then we talk with the person about modern slavery if they aware that there is a risk. Tad mēs runājam ar šo cilvēku par mūsdienu verdzību, ja mums ir kādas aizdomas par risku. And I think it wasn't be a surprise for you that most of the people think that if they find a job offer in the newspaper or online, they think that this is safe or checked. Un es domāju, nav nekāds pārsteigums, ka cilvēki, kas ierauga darba piedāvājumu avīzē vai internetā, ka tad jau tas darba piedāvājums ir drošs pēc būtības jau. And also it's not a surprise for you to know that job agencies are 80 in Poland, 80% of job agencies are in this or on the other way making a fraud or making breaking the rights of the worker. Un ap 80% darba aģentūra Polijā, viņi izdala tāds veids viltus sludinājumus. Yes, so imagine that 80% of organizations, yes, agencies that send you to work in Holland or UK is going to, if you don't know your rights, they are going to deceive you. Un iedomājieties, ja 80% no darba aģentūrām tev piedāvā darbu, piemēram, Holandē vai kaut kur tur, un ja tu nezini savas tiesības, viņus drīzākais tev kaut kādā veidā piemānīs. Okay, so I will talk in this process a little bit more, and then so the person gets a lot of information, a lot of practical information from us regarding his or her job offer. Un tas šis cilvēks no mums uzzina daudz par visādu praktisku informāciju par to darba piedāvājumu. And then they go abroad, work, and also are in contact with us. Un tad viņi dodās, ja viņi izlēma doties, viņi dodās uz ārzemēm, strādā, bet turpina uzturēt kontakts ar mums. So we can assist them in things that are happening. For example, we had a girl that went to Switzerland. Un tad mēs viņam var asistēt, ja kaut kas gadījumā notiek. Piemēram, mums bija kāda meitene, kas devās uz Šveici. And she worked in a bar in a hotel. Un viņa strādāja kādā bārā, viesnīcā. And it was fine, it wasn't a sexual exploitation, but... Un tā nebija seksuālā paverdzināšana, bet... But their boss, they were three there, he thought that he may make some sexual encounters with them. Bet priekšnieks šai bārā izdomāja, ka viņi varētu kaut kā seksuāli pieiet pie šīs sievietes. And she was there, she was by herself, she knew language. Uzmākties. Un viņa tātad bija tur tajā bārā, viņa viena pata, viņa zināja valodu. But she was afraid she didn't know what to do. Bet viņa nezināja, ko pēc šiem mēģinājumiem uzmākties, ko darīt. It was enough for her to keep contact with one of our outreach workers. Bija pietiekami, ka viņa uzturēja kontakts ar vienu no mūsu darbiniekiem. We told her the phone number where she should call. Mēs viņai pateicām telefonu numuru, uz kuru viņai jāuzvan ir. And get some support and get a new job. Un caur kuru viņa var dabūt atbalstu un jaunu darbu vietu. So these and many other positive stories is about making sure that people have enough knowledge and enough support to find a new and safe employment even abroad. Šāds un citi pozitīvi piemēri parāda to, ka ir iespējams atrast arī jaunas darbu, ja pirmo nesanāk esot ārvalstīs.
So this is the job verification service, and then below is employment support. So the idea was that if someone doesn't want to or receives a risky job offer, we can help a person to find an employment locally in Poland. Un tāpat projekta ietvaros mēs varējām piedāvāt to, ka ja cilvēks saprot, ka tas piedāvājums ārzemēs nav labs, mēs viņam varējām palīdzēt atrast darbu vietu turpat Polijā. However, what we found out was that people, if they have in mind that they want to go abroad, they are not interested in finding a new job in Poland. Ka cilvēki, ja viņi ir ieņēmuši galvā, ka viņi dosies uz ārzemēm braukt, viņiem nekas neinteresē, kas būtu vietējos piedāvājumos. However, once they know how risky the job offer is, they often decide to find a new one. Tai pašā laikā uzzinot par riskiem, kādi tie riski nonākot tādā darbvietā, viņi tomēr izlēma, ka varētu pameklēt citu darbvietu. And then the third pillar of the project was to work with the Salvation Army officers to teach people how to identify potential victims. Un trešais pilārs šajā projektā bija apmācīt Pestīšanas armijas virsniekus, kā identificēt šos upurus. Because there is a pattern of how traffickers are targeting people. Potenciālās upurus. Jo ir tāds raksts, jeb šablons, jeb noteikts veikts, kā šie rekrutētāji pieiet pie cilvēkiem. And Emma was talking about this before, Un how they are runāja. looking to pick a person who is in a little crisis at the moment of their lives. Par to stāstīja, kā šie tirgotāji izvēlās cilvēkus, kuri ir krīzē savā dzīvē nonākuši. Or if they are, for example, have some criminal history. Vai arī, ja viņiem ir kāda noziedzīga pagātne. Because they exactly know that those people will want to call for help later on. Jo mēs zinām, ka tādi cilvēki pēc palīdzības nesauks. Because it will be easy to threaten them that the police in different countries is not going to help them. Jo tādus cilvēkus ir viegli iebiedēt, kad policija citā valstī viņiem nemaz nepalīdzēs. But it's not true. Like Bet tā nav patiesība. Some crimes will be, they are going to get help from trafficking, but sometimes they will have to, they will be I don't know in English how to say that, but they will have to endure the consequences. Yes. Yeah. Tātad citreiz viņi to palīdzību saņems tajā verdzības jautājumā, tirdzniecības jautājumā, bet tajā pašā laikā viņiem būs arī, protams, savu izdarīto noziegumu sekas jāpieņem un jāizbauda. And we also had people coming back from the UK, for example, as victims, and instead of getting to getting to receive this reflection period in Poland, they ended up in a prison. Un mums ir bijuši cilvēki, kas atgriežas no apvienotās karalists kā cilvēktirdzniecības upuri, un tā vietā, lai saņemtu palīdzību, viņi nonāk cietumā. So it's lots of work to be done, and there was willingness from all the parties to do something. Tātad ir daudz darba, kas ir jāizdara, un ir arī vēlme no visām pusēm kaut ko darīt. Okay, so this is something I was already mentioning. So we are helping people before, during, and after. Tātad kā ir cilvēkiem pirms procesa laikā un pēc? And before, mainly telling, for example, that what kind of contract they are signing, how to make sure that they receive money that they should receive. Mēs stāstām viņiem arī par to, kā parakstīt līgumus, kādiem līgumiem jābūt, kā nodrošināties, lai viņi saņemtu naudu, kas viņiem ir jāsaņem. Okay. So now I would like to concentrate for a few minutes about the model. Tagad paskatīsim, aplūkosim šo modeli kādus pāris minūtes. So this is the 8 perspectives on which we checked every job offer. Šīs ir 8 perspektīvas, ko mēs pārbaudām katrā darba piedāvājumā. This is based on our research on what is the likelihood to be
exploited or to end up or to be enslaved. Tas ir balstīts pēc mūsu pētījumiem, kā cilvēks var nokļūt verdzībā. And first one is the source. Pirmais tā tad ir avots, ja, resurs, I need to make this bigger. izcelsme. Okay, the first is the source, is at the top. It's about where the job offer is coming from. Tātad no kurienes nāk šis darba piedāvājums? So the most risky ones. What do you think, actually? Which one are the most risky ones? Like the one who can tell me? Kā jums šķiet, I'm sure you know. kur ir tie visriskantākie darba piedāvājumi, jeb no kurienes viņi nāk? Internet? Okay, there is internet. Internets? They are risky, very risky. Tie ir diezgan riskanti. Kā lūdzu? From friends? Yes, from friends. No draugiem. And this is in our culture something that is so hard to fight with, because this is what we did in communism time for many years. Un mūsu kultūrā to ir ļoti grūti cīnīties, jo tas ir kaut kas tāds, ar ko mēs esam cīnījušies, un mūsu bijuši darīšana jau komunistu laikā daudzus gadus. We were absolutely relying only on friends, on some people that we know to survive. Mēs esam pilnībā paļaujušies uz draugiem, uz cilvēkiem, ko mēs pazīstam, lai izdzīvotu. And imagine that we have cases of girls living in Germany, finding a friend through Facebook and saying, hey, I have a job for you. Un iedomājieties, mums ir meitenes, kas dzīvo Vācijā, atrod savu draudzeni Facebookā un saka, man ir darba piedāvājums tev. They were working together, they were studying, they were at school together, like in a primary school. Viņas bija skolas biedrs vai klases biedrenes bijušas skolas laikā. And then the girl is going to Germany and she ends up in sexual exploitation. Un tā meitene tā draudzene aizbrauc uz Vāciju un nonāk seksuālā verdzībā. And the girl, either she already is in the same situation, the recruiter, or she receives 100 euros for finding a girl. Un rekrutētāji vai nu ir tādā patās situācijā, vai nu viņi saņem naudu par katru meiteni, ko viņi dabū uz Vāciju. In Poland, recruiters to the UK, if they find a person, a man, they are receiving from 100 to 200 euros. Rekrutētāji apvienotajā karalistē, ja viņi atrod, kad vīrieti, piemēram, viņi saņem no 100 līdz 200 eiro par katru cilvēku. The only job they have is to put them in a bus. Un vienīgais darbs, kas viņiem ir jāizdara, viņi ir jāieliek autobusā, jāpavad līdz autobusam. We even know which company which bus company is actually, involved in that and taking all those people to the Victoria Station to London. Un mēs pat nezinām, kur autobusu kompānija ir iesaistīta tajā, ka šie cilvēki tiek aizvest uz Victoria Station, ja Victoria stacija Londonā. Yeah, so they are recruiting them from bus stations. They are looking for people who are kind of lost. Viņus pat rekrutēja vienkārši autobusu stacijās. Skatās cilvēks, kas izskatās apmaldījušies vai apjukuši. Approaching them and saying, look, and of course they look smart, yes? So those people don't look bad. They look smart and rich. Un šie rekrutētāji neizskatās ne noplukuši, ne slikti. Viņi ir tādi zolīdi, kārtīgi cilvēki izskatās un turīgi. Un viņi iet pie tiem cilvēkiem, kur izskatās apmaldījušies. And they say, look, I have a job for you. I can give you, no problem. We can organize a transportation for you, accommodation there. Don't worry, everything is set. Viņi iet uzrunā šos cilvēkus un saka, klausies, man ir darba piedāvājums tev. Mēs arī palīdzēšu nokļūt līdz tai darbvietai. Viss nokārtos būs baigi labi. But a bus is going tomorrow, so you have one day to make up your mind. Bet autobus tikai uz to vietu brauks rīt, tā kā tu šodien vari padomāt. So what people think? Ko cilvēki nodomā? How do you think? What those people think? Ko šie cilvēki padomā, ka pie viņiem tā pieiet un tā piedāvājumi izsaka? Let's try it. There is no risk. I can just try it. If not, I can come back. I don't pay for that. Nu jā, pamēģini, kas tur? But then, in the UK,
the van is waiting. They will make sure that they will dine them. Yes, they will give them some nice food first. Bet tad, kad viņi tur dodās uz šo darbu piedāvājumu, piemēram, viņiem varbūt sniedz labas ēdienreizes, laba vieta, varbūt, kur palikt. Then they will tell them that the job, that there is a job in a different town. They just need to travel there all together. Pēc tam pasaka, ka tā darbieta tagad tomēr citā pilsētā, un mums jābrauc uz to pilsētu, jādodās. So they travel together in some remote areas, like, I don't know, like 3 or 5 hours from London. Un tad viņi dodās uz kādu vietu, kas ir nomaļāka, 3-5 stundas no Londonas. Those people are losing orientation because they don't know where they are Un exactly. tad tie cilvēki vairs nezin, kur viņi atrodas, viņi zaudē orientāciju. Then still they are luring them. It's not that they are telling them almost ever what is really happening. They are telling them, okay, so now this is not the job that I promised because there is no job, but I found a different job for you. Un tad viņi turpina viņus mānīt. Šies nav gluži tas, ko es biju apsolījis vai tas, ko es domāju, bet ir cits darbs. And here the conditions, you have to sleep in a room with 8 other people and you have only a mattress, but don't worry, this is just temporary. Un šeit mums, diemžēl, būs jāguļ vēl ar citiem 8 cilvēkiem un uz matracīšu, bet tu neuztraucies, tas ir tikai īslaicīgi. They are giving them some money at the beginning. Sākumā pat iedod naudu viņiem uz rokas. And of course they are giving them alcohol. Un arī alkoholu. For people to cope with that situation, because on some level they feel that something is wrong, but then they can drink to forget about that. Un to alkoholu dod tādai, lai šie cilvēki to situāciju pieņemt, jo viņi noteikti kaut kādā līmenī saprot, ka kaut kas te nav labs, bet tad viņi piedzerās un tad jau viss ir forši. So if they were not already people addicted to alcohol at the moment of recruitment, they become one when after months or years of this enslavement. Un ja rekrutēšanas brīdī tas cilvēks nav bijis atkarīgs no alkohola, tāpēc pāris mēnešiem esot šajā verdzībā, viņš jau tiek padarīts par atkarīgo. And to cut the story short, then okay, they are enslaved. They become useless after the body is or exhausted after, for example, 2 or 3 years, and there is a raid, and somehow they come back to Poland. Un tad, esot šajā verdzībā, pāris gadus pavadot, viņa ķermenis, viņa enerģija ir izsmelta, viņa ir nolietot, novārdzināta, un tad varbūt ar kaut kādu reidu policijas vai kaut kādā veidā nonāk apakaļ Polijā. And what happens, they cannot receive any help because there is a rule that only people who are alcohol-free and not addicted can receive help for human trafficking victims. Viņi nonāk apakaļ Polijā, viņi nevar saņemt nekādu palīdzību, jo ir tāds likums, ka tikai tie, kas nav atkarīgi no alkohola vai narkotikām, tikai tādi var saņemt palīdzību. And this was, I will always remember that because this was my first client who became homeless after one day being at the safe house in Poland. Un tas bija mans pirmais gadījums, tādēļ es vienmēr to atcerēšos, ka cilvēks, kurš kļuva par bezpajumtnieku pēc tam, ka viņš vienu dienu bija pavadījis drošā mājā in England. He was in England. He was repatriated to Poland. Jā. Tātad cilvēks, kurš no Anglijas tika repatriēts uz Poliju un tātad kļuva par bezpajumtnieku. A great person. He had normal life in Poland. So he wasn't the profile of people excluded, and he was a normal guy, live in middle age, 35 or something. I'm sorry. And then lielisks cilvēks, kurš pirms tam nebija nekāds tipiskais cilvēks, kurš uzķertos uz tādu verdzību. Viņam bija ap 35 gadi, un viņam pirms tam bija pilnīgi normāla dzīve. And he had a neighbor. Un viņam bija kaimiņš. And the neighbor was working abroad, and he built a house in Poland. Un kaimiņš strādāja ārzemēs, un pa to naudu uzbūvēja māju Polijā. And so he was telling to my client, let's call him John. He was telling to John, why don't you do the same as me? Just come with me to the UK. Un tad šis kaimiņš viņam teica, pieņemsim, ka to vīru sauc Džons. Viņš teica, Džon, kāpēc tu nebrauc ar mani uz Angliju? Nopelnīs, būs tikpat labi kā man. You are not getting so much money. Just, I will provide for you for first couple of months. Tu šeit Polijā neko nenopelni. Pirmos pāris mēnešus es tev palīdzēšu.
And so he went. Un šis Džons devās. He was working in a car wash in the UK. Viņš strādāja apvienotajā karalistē automazgātuvē. He was controlled all the time whether he works in a car wash. It was like his house. He was living in a house, in a room. It was like 100 meters or something. So the people who own him, let's say, because that's how we should talk about that. They could see him all the time. Viņš tad strādāja automazgātuvē un dzīvoja mājā, kas bija 100 metri no automazgātuves. Un principā viņš piederēja tiem cilvēkiem, un šie cilvēki visu laiku no mājas varēja redzēt, vai viņš strādā tur tajā mazgātuvē, vai viņš sēž vai neko nedara. Because people are asking me many times, why those people don't escape? Cilvēki man bieži prasa, bet kāpēc viņi neizbēg vienkārši? There are no chains. Chains. Viņiem taču nav važas, viņi nav pieķēdēti. No chains. No one really see that they are beaten, like in terms of, in like every day or something. Nešķiet arī, ka viņi katru dienu tiktu sist vai fiziski iespaidoti. So except for psychological coercion that Emma was also talking about, there is also physical entrapment in terms of being observed. Tātad blakus tam, par ko Emma runāja, kad cilvēki tiek turēti važās emocionālā līmenī, ir arī šāda fiziska turēšana važās, ka tevi visu laiku novēro un tu visu laiku esi pieskatīts. John tried first time when he tried to escape. Pirmā reizē, kad Džons mēģināja aizmukt, was when the people in the house killed another person in front of his eyes. Tas bija tad, kad šie cilvēki, tie īpašnieki, kam viņš piederēja, nogalināja kādu cilvēku viņa acu priekšā. So then he realized that, okay, they don't beat me, but this something can happen to me the same as a person who was in the house. Un tad viņš saprata, ka, labi, mani viņi nesit, bet tikpat labi ar mani var notikt tāpat, kā tikko to cilvēku, ko viņi nosita. So he tried to escape, but he didn't. They caught him on the steps to metro, underground. Viņš centās aizbēgt, bet viņu noķēra uz trepēs uz metro. Imagine how scared he was when he was taken back to the house, when the person was killed and he wanted to escape. Iedomājieties, cik nobijies viņš bija, ka tad, kad viņu aizved atpakaļ uz to māju, kur tika pirms tam nogalināts kāds cits cilvēks, un viņš tagad bija mēģinājis aizbēgt. He was still extremely brave to do that. Viņš patiesībā bija ārkārtīgi drosmīgs, cenšoties aizbēgt. Then he also was telling me that he actually informed people in those car wash, Polish people, that he is in this situation. Un tad viņš man stāstīja, ka patiesībā viņš pat informēja un lūdza palīdzību tiem cilvēkiem, poļiem, kas brauca mazgāt mašīnu. And what happened? Un kas notika? They didn't believe him. Viņam nenoticēja. It's just impossible that you are enslaved. Nav iespējams, ka tu esi verdzībā. Sorry, I don't want to have problems. No, I have lots of my problems. I don't want to have yours. Tāda verdzība neeksistē, vai arī man nevajag tavas problēmas un pašam savu pietiek. But he made when there was no people in the house, he informed this Salvation Army phone number, and somehow they arranged that they picked him up in time. I'm not sure the details because I couldn't know the details. Es nezinu detaļas, bet tajā kaut kādā laikā, kad mājā neviena nebija, viņš bija sazvanījis Pestīšanas armijas uzticības tālruni, un viņi kaut kā norganizēja, ka viņš tiek savākts tur. But getting informing service was the thing that made him safe in the end. Bet viņi izglāba tas, ka viņš uzvanīja šiem tālruņiem, kas ik pa laikam tiek reklamēti. So imagine how sorry I felt when he came back to Poland and for drinking one beer he was kicked off from the safe house. Un iedomājieties, cik žēl bija, kad atgriežoties Polijā, viņš tika izmests no drošās mājas tādēļ, ka viņš izdzēra vienu aliņu. It's outrageous, and it's not a very Polish situation. This is a system problem, and that's why we do need to cooperate and make sure that we are actually connected to all the services and we monitor people's history, so then we can find ways to prevent that. Tas ir pilnīgs neprāts, un tas nav poļu stilā, teiksim tā, bet tāpēc ir vajadzīga nepieciešama sadarbības starp dažādām institūcijām, lai cilvēki, lai institūcijas arī skatoties, kas galā to cilvēku ir bijis.
Or we can think that prevention is a source, so that let's inform people that taking job offer is risky and it's better to be safe. Vai mēs varam arī tātad darīt šo prevencijas darbu un stāstīt cilvēkiem par riskantiem darbiem un ka labāk tāds nepieņemts, ka vajadzīga drošība. So I would like to tell you, go through with you to all the perspectives, how we check the offer, the job. Tātad mēs varētu aplūkot šīs perspektīvas, kā mēs aplūkojam darba piedāvājumu, izvērtējam. Because the second one is a very reliable way of checking. So this is visibility and availability. Jo tas ir diezgan drošs veids. Viens no tiem ir redzamība un pieejamība. Yes, this one. Jā. So this is about checking if the company exists. Tātad tas nozīmē pārbaudīt, vai tāda firma eksistē. Which in practice can translate into calling an employer. Excuse me. Calling. You make a call in practice. Kas nozīmē, tu vienkārši piezvani uz to firmu. So we, on the behalf of our client, called an employer. Tad mēs klienta vārdā piezvanām firmai, kas piedāvā darbu. At least this could sort out between traffickers and agency that is I don't know how to say that doesn't have that is honest. Dishonest. Oh, yeah. It is honest. Yes, the traffickers from dishonest agencies. Tādā veidā mēs varam arī nošķirt tirgotājus no vienkārši negodīgajām darba aģentūrām. There is also a difference between, sometimes you can't contact an organization, so it's also good to check on Google website. Dažreiz nevar sazvanīt tās firmas, tad var pārbaudīt vienkārši Google. If the organization is on a map, because vai tā organizācija ir Google kartē iereģistrēta? Because sometimes there is an address, so we think, oh, there is an address. Jo citreiz tur ir norādīta darba piedāvājumā, ir norādīta adrese. But on the address we see middle of the field, for example. Bet realitātē, paskatoties Google kartē, tas ir kaut kāds pļavas vidus. Or the normal the building of the house, a house like, you know, with apartments for people, not a company house. Vai arī tā adrese ir atbilst vienkārši dzīvojamai mājai, daudz dzīvokļu. And so that also gives some indication about whether this is a reliable organization, employer. Un arī tas norāda un palīdz saprast, vai šī ir uzticama firma. Then there is another third perspective, Tad is this legitimacy. Perspektīva, tas ir leģitimitāte. We check on different registers in Poland and abroad whether the agency or employer are registered. Mēs vienkārši pārbaudām, vai tas uzņēmums ir reģistrēts. For example, in the UK they need to be on the company house website or the GLA organization. Apvienotajā karalistē tam uzņēmumam jābūt piereģistrētam ir company house mājaslapā vai GLA organizācijā. And so this gives us more information about whether the company really exists. Un tādā veidā mēs uzzinām, vai tas uzņēmums vispār eksistē. Or there are also negative registers, so it means that the company has, for example, debts or something that it's something that it's risky, let's say. Un tur ir arī melnie saraksti, un līdz ar to mēs varam uzzināt, vai tas uzņēmums varbūt ir kādā melnē sarakstā. Viņam varbūt ir nodokļu parādi vai kaut kā savādāk viņš ir riskants. Because we can say to a client that, for example, you are not going to, the risk of slavery is low, but there is a high probability that you are not going to receive a full payment. Un tad mēs varētu pateikt, verdzības risks ir ļoti zems, bet ļoti iespējams tev īsti neizmaksās algu vienmēr. Okay. The next is reliability. Nākamais ir uzticamība. Is to look at the offer and to see what is written there actually.
vienkārši aplūkot to darbu piedāvājumu, paskatīties, kas tur gal galā ir rakstīts. Because if someone is looking for a person for a construction in Norway, Jo, ja kāds meklē strādnieks celtniecībā Norvēģijā, they need to have some qualifications or certificates. tad tam darbiniekam ir obligāti vajadzīgs kaut kāds certifikāts. And we are making sure whether those certificates or necessary qualifications are actually checked by the organization. Un tad mēs pārbaudām, vai tā firma vispār pārbauda, vai tiem darbiniekiem potenciāliem ir tie certifikāti un profesijas. Or for example, if there is, they ask for CV with a picture, Vai, piemēram, ja tiek prasīts CV ar bildi, for the picking fruits in Holland or Germany, un darba piedāvājums ir augļu lasīšana, ogu vākšana Vācijā, then it also rings a bell why they need pretty food pickers. un tad tāds uzreiz zvaniņas, kas viņam vajadzīgi ir skaisti ogu lasītāji. And this is another real story, the story that I tell because it was all over media in Poland, and the group that is not afraid of trafficking is young boys. Un tas ir vēl viens stāsts, un tas stāsts bija pa visiem žurnāliem un televīzijā Polijā. Un viena grupa, kas nebaidās no cirniecības, ir jauni puiši. Because they are strong, they know their rights, and they can always change the place where they are working. Jo viņi ir jauni, viņi ir spēcīgi, viņi zina savu tiesības, viņi brīvi varētu nomainīt savu darbu vietu. And so they responded to an advert for the construction work in Germany. Un tad viņi atsaucās uz kādu darbu piedāvājumu celtniecībā Vācijā. CV with pictures. Un tur vajadzēja CV ar bildēm. And they ended up in a homosexual bordel. Un viņi nonāca homoseksuāļu bordelī In Germany. Vācijā. And so you never know where you will go if you respond to an advert or if you are going with after a friend invite. Tagad cilvēks, ja atsaucās uz kaut kādu darbu piedāvājumu vai uz drauga piedāvājumu, tu nekad īsti nezini, kur tu var nonākt. Then we have conditions of employment. Tad mums ir darba nosacījumi, darbvietas nosacījumi, nodarbinātības nosacījumi. We were looking at what kind of contract they are signing. Un apstākļi. Tātad mēs aplūkojam, kāds līgums tiek parakstīts. Because I'm not sure if you are aware of the fact that in the UK there is a contract zero. Ja, piemēram, ja apvienotai karalistē ir tāds In the Netherlands it's līgums phase A. īpašs. Something according is a legal thing. Both of them are legal. Tad Lielbritānijai tāds īpašs līgums, kurš saucās līgums X, un Holandē bija A fāze. Vai kaut kas tāds? 0. Lielbritānijā bija 0, 0. People are going with the assumption that they are going to work. Un tie ir legāli līgumi. Tātad cilvēks dodās ar domu, ka viņš strādās. They are signing a contract for the accommodation. Viņi paraksta vienošanos par izmitināšanu. Usually overpriced accommodation, by the way. Parasti tā izmitināšana ir stipri dārgāk nekā citur. And then they learned that the employer is not obliged to give them 40 hours of work a week. Un tad viņi uzzina, ka tas viņu darbdevēja pienākumos nav sarūpēt viņiem ar 40 darba stundu nedēļu. That they are flexible workers. Ka viņi skaitās kā darbinieks pēc izsaukuma, kad ir darbs strādā, kad nav. In capitalism it means that all the risk is on the worker. Kapitālismā tas nozīmē, ka visi riski ir uz strādnieka pleciem. So the person end up with a signed contract with the agency, with the accommodation, with no possibility of work.
cilvēks tātad nonāk tādā situācijā, ka viņiem ir parakstīts līgums ar aģentūru, parakstīts līgums par izmitināšanu, bet bez iespējām apmaksāt šo dzīvesvietu. And at the end of the week, they have pay slips with minus. Un viņam nav patstāvīgs darbs, un nedēļas beigās viņš saņem čeku, un viņš ir parādā. So it's not only that they actually have a debt. Tātad viņiem patiesībā ir parāds. And those people, if they can pay back the debt, it's great. If there is a season. Un ja tie cilvēki var šo parādu apmaksāt, ir sezona, tad ir labi. But some of them can come back to a country with a debt. Bet ir citi, kas nevar izgrozīties no šī parāda. Which, by the way, is all legal, so they have no possibility of claiming anything. Tas viss ir legāli, līdz ar to tur nav nekādas iespējas kaut kādas palīdzības atbalsts meklēt. Why? Because they signed it up, it's not a contract, but it's like an appendix to a contract. Un kādēļ? Tādēļ, ka viņi parakstījuši, tas pat nav līgums, bet tas ir līguma pielikums. So we are in the service explaining all those different legal stuff in different countries, so people are aware where they are going through, and they can make a real informed choice. Un tad mēs šajā projektā darbā mēs skaidrojam cilvēkiem tās nianses, kas ir dažādās valstīs, lai tad viņi paši var izdarīt izvēli. Because there are plenty of jobs that are okay, and they can still earn money. Jo ir pietiekami daudz darba piedāvājumu, kas ir pilnīgi labi un kur var nopelnīt naudu. Okay, so I think 5 more minutes. So Vēl 5 minūtes. Optimality. Nākamais ir, cik tas ir optimāli? This was the perspective to look directly on the salary. It's an important factor. Tad cik tas ir optimāli? Tad ir jautājums par to, kāda ir alga. It shouldn't be too high and it shouldn't be too low. Tā alga nedrīkst piedāvājumā būt ārkārtīgi liela, un viņa nedrīkst būt arī pa zemu. And we have to understand what is the way of a job, whether this is, for example, per hour or per week or per amount of stuff that someone has to pick. Un mums ir jāsaprot arī, kā tā alga tiek maksāta, kā tas tarifs ir uzrādīts par stundu, par dienu, par nedēļu vai mēnesi. Because, for example, modern slavery is also when, and this is the case that an employer was convicted, were Polish women who... Un mūsdienu verdzība ir arī tad, kad, un šajā gadījumā kāds poļu uzņēmējs tika apsūdzēts. Tur kāds uzņēmējs tika apsūdzēts, bija kāda sieviete no Polijas. They were picking mushrooms. Un viņi lasīja sēnes. And the employer told them to pick X amount of mushrooms. Un darba devējs pateica, ka ir jāsavāc tik un tik daudz sēnes. And it was extending those kilograms. Un viņš ar vienu palielināja to kilogramu daudzumu. So they couldn't do this in 8 hours. Līdz ar to tās sievietes nespēja izdarīt to normu, izpildīt 8 stundās. By the law, they are entitled to be paid for overtime. Un pēc likuma viņām būtu jāmaksā papildus par virsstundām. But they didn't know that. Bet viņas to nezināja. Because they thought that they have a different contract and this is the contract per kilograms. Jo viņas domāja, ka viņām ir savādāks līgums un ka viņām maksā pa kilogramiem. So they ended up to working for 14-16 hours a day. Beigās viņas strādā jau par 14-16 stundām dienā. One of them was not okay with that. Vienam cilvēkam no tiem strādniekiem, ne tikai sievietes, bet vienam no tiem strādniekiem tas neapmierināja. And she reported that case to Labor Inspectorate in Holland. Un viņa noziņoja par šo uzņēmēju Holandē. They investigated the case. Viņi izskatīja to lietu. And after 7 years, they said that yes, this was a case of modern slavery. Un pēc 7 gadiem viņi pateica, ka jā, tā ir tirdzniecības paveids. Which, anyways, is a success because this is what we need, like successful cases. Un tas arī bija veiksmes stāsts, jo šādi veiksmīgi gadījumi. But at the moment, it's hard to find those women to give them the money that they
they are entitled to at the moment. Un tas ir veiksmīgs gadījums, tomēr tagad pēc 7 gadiem ir grūtās atrast tās sievietes, lai varētu viņām samaksāt to, kas viņām pienākās. But the woman who was the one who reported this case Bet tā, kas noziņoja šo uzņēmēju darbību, was scapegoated by the others. It means that she was blamed and accused by the other women. Tātad citas pārējās sievietes viņa apvainoja par to, ka viņa ir noziņojusi. That she made them lose their job. Viņas dēļ, viņas zaudēja savu darbu. Because even though they were working 16 hours Jo, lai gan viņas strādāja pa 16 stundām, for some euros, at least they had something. kaut kādu naudu, ja viņas dabūja. So these are complicated cases. Šie ir sarežģīti gadījumi. I usually tell clients that they always can change the job if they are, for example, in Holland. Un es parasti saku klientiem, ka viņi var nomainīt darbu, ja viņi, piemēram, ir Holandē. Or in the UK or Vai arī somewhere. apvienotajā karalistē vai citur. So I hope some of them will change the job. Tad es ceru, ka ja tādos gadījumos viņi arī At nomainīt least savu darbu those who go through the job verification service and know that this is okay and they have a right, and the employer is afraid of labor inspectorate, and reporting that is enough even for them. We are giving them tips. It's enough for them to count the hours and send emails to employer with the labor inspectorate on CC, like, you know, in the message, and then suddenly all the payment is possible to receive. Un es ceru, ka tie cilvēki mainīs darbus, vismaz tie, kas ir gājuši pie mums It's šajā a projektā real case. It's un actually uzzinājuši. Un mēs viņiem arī stāstām, ka pilnībā pietiek, ja tad darbinieks tu saskaiti stundas un tu saproti, ka kaut kas nav ritīgi, tu nosūtīji savam darba devējam vēstulīti e-pastā ar tām stundām un skaidrojums, ka kaut kas nav kārtībā, un iekopē vēl iekšā kāda darba aizsardzības inspekcija, tad pēkšņi tev tiek samaksāts viss, kas tev ir parādā. Jo viņi baidās, šie negodīgie uzņēmumi baidās no darba inspekcijas un attiecīgām institūcijām. So it seems that we empowered our client so much that he invented this way and protected himself. Un tas ir reāls gadījums, un tā kā mums šķiet, mēs esam pietiekami daudz pastāstījām mūsu klientam, ka viņš izdomāja šo veidu ar to iekopēšanu, aģentūru iekopēšanu vēstulēs ar darbdevēju sarakstē, un tas ir, jā, labi. Being very proud. He was very proud. Tā, viņš pats bija lepns, mēs lepojamies. Okay, the last two categories are reputation. Pēdējās divas kategorijas ir profesionāli. Reputation. Reputācija. Mm-hmm. Reputācija. So we do look at what is said in the internet about the agency or employer or company. Mēs meklējam un skatāmies, kas internetā ir teikts, kāda informācija pieejama par šo uzņēmēju. And again, a question to you: what is the most risky? Un atkal jautājums jums, kādi ir visriskantākie? The most risky. In terms of the opinion in the internet, what is the signal that something is really wrong? Kuri signāli ir tie, kas pasaka to, ka kaut kas nav ritīgi internetā? Atsauksmes. If everything is positive. Ja pārāk labi, lai būtu patiesība. The most risky is no information at all. Visriskantākās ir, kur vispār nav nekādas atsauksmes un nekāda informācija. And then, of course, the positive, it's like, it's good if they are positive and negative. That's the best one, right? So if people are talking about that and they are able to share information. Visdrošāk un labāk ir tad, ja ir gan pozitīvs, gan negatīvs atsauksmes, ka tur cilvēki raksta un dalās ar saviem viedokļiem. We can find information, and then we were analyzing the substance in those comments. Mēs analizējām to kontekstu, substanci, to pašu būtību tais komentāros. Because you have to remember that what I realized in this during those 3 years of working in the project. Tas, ko es apzinājos, sapratu, strādājot 3 gadus. There is a sea of fraud and how people are exploited is so big. Ka ir vesela jūra ar viltus, ar krāpniekiem, un cilvēki ļoti lielā mērā tiek vienkārši izmantoti. That my project was against slavery, modern slavery. Sorry?
That my project was against modern slavery, Tātad tas viss mans projekts bija pret mūsdienu verdzību. So if, of course, people were complaining they didn't receive a salary, it doesn't necessarily mean they were enslaved. Un cilvēks sūdzējās nesaņēma algu, tas uzreiz nenozīmē, ka viņi tiek pakļaut verdzībai. But if they are reporting violence or other things, then it's something that we can look at. Bet ja viņi ziņo par vardarbību vai kaut ko tādu, tad tas ir jāpaskata un jāplūko. So definitely it's lots of work to be done. Tātad tur noteikti ļoti daudz darba, kas jāizdara. Okay, and the last one is professionalism. Tad pēdējais ir profesionālisms. That's something that we were looking at, whether we can have information in the history of the organization. Yes, if it's available online, if we can know what is the director, is the name of the company, the board. This is important because then maybe the people will be exploited, but they won't be enslaved. The company won't allow itself to do that. Mēs meklējam informāciju par to, cik ļoti pieejama ir informācija par darba devējiem, par to, kas ir priekšnieks, kādi ir vietnieki, kāda viņiem ir padomas, un tad ir daudz drošāk. So from our experience, we knew that people are usually in a rush when they want to go abroad. Pēc pieredzes ir tas, ka cilvēki ļoti steidzas. Ja viņi izdomā, ka viņi grib braukt uz ārzemēm strādāt, viņi ļoti steidzas. So they are giving us 2 or 3 or 5 days maximum. Tad viņi mums dod 2, varbūt maksimums 5 dienas. Or they are saying, oh, I am already going, can you check the job offer? Vai viņi saka, nē, es jau braucu, vienkārši varbūt jūs varat pārbaudīt dubultā. So we learned that if it's through the agency, we need to give them like the package about modern slavery. Un mēs saprotam, ja tas ir caur kādu aģentūru, tad mums vienkārši viņam vajag iedot tādu informācijas paciņu par mūsdienu verdzību. Get the contact, so they can always, if something changes, they can contact us or they can contact an organization in a given country. Iedot viņiem mūsu kontaktus, ja gadījumā kaut kas viņiem mainās vai tur kaut kas nav ne tā, tad lai viņi var sakontaktēties ar mums. Or this national contact person of the Salvation Army. Vai arī iedot kontaktus no nacionālās kontaktpersonas. But generally there's a low risk of modern slavery or human trafficking. Yeah, if they go through agency, what we learned that if they go through a big agency, is a low risk of modern slavery. Bet ja darbs tiek meklēts caur lielu darba iekārtošanas firmu, tad ir zems paverdzināšanas risks. So we can then do very quick check through 4 perspectives. Ja ir liela, tad mēs tā ļoti ātri caur 4 punktiem izējām. If they show that they are not all safe, then we can expand to 8 perspectives. Ja tā liela aģentūra izskatās, ka tomēr kaut kas tur drošs nav, tad mēs atkal skatāmies dziļāk. So like at the end, I just would like to say that yes. So we have a questionnaire and we have how to deal with the client. Everything is well developed and ready made and ready to implement. Tad mums ir aptaujas, mums ir soļi, kā strādāt ar klientu, mums ir visi sagatavots un tiek liks lietā. But one conclusion is why this work is necessary, but why is important. Bet viens no secinājumiem, kādēļ šis darbs ir svarīgs un nepieciešams, is that people were very grateful that they have some contact. Ir tas, ka cilvēki bija ļoti pateicīgi, ka viņiem vispār ir kaut kādi kontakti. For example, when we had a boy 18 years old picking some fruits in Belgium. Kad mums bija kāds zēns, kura puika, kam bija 18 gadu, viņš lasīja ogas vai augļus Beļģijā. His mother was in contact with us and she felt much safer that she kind of is guided. Viņa mamma sakontaktējās ar mums un viņi jutās ļoti pateicīgi un droši, kad ir kaut kāda vadība un palīdzība viņam. So this on another way, someone is helped and they also made aware that modern slavery exists Tātad vienā vai citā and human veidā trafficking exists. Cilvēkiem tiek palīdzēts un cilvēki zina, ka modernā verdzība pastāv un tā ir. Yeah, and it's better to prevent that than to rescue. Un labāk ir novērst nekā pēc tam glābt kādu. Thank you very much. I hope it was useful for you. Paldies, es ceru, ka būs noderīgi.